Re, viss ēters ir te! Vižgari, kas diemžēl jau lielāko daļu jāsaka bija, jo, man liekas, viņi viens otru ar to pozitīvo meistarības konkurences uzturēja. Nu, visi pēc kārtas, gan Kokari, gan Dūmiņš, Račevskis, Darkēvits. Un Račevskis tajā visā plejādē, man liekas, bija acu ziņā, man liekas, visdzirgstošākais tādā azarta ziņā. Ja mīlestības dziesma, kas ir ieaudzināta gan viņa studentos, gan jaunākos kolēģos diriģentos, viņa perfekcionisms, profesionalitāte, muzikalitāte, tās lietas, ko mēs novērtēsim visu laiku. Viss tas, kas ir diriģentam komplektā vajadzīgs. Enerģija, dzīvesprieks, idejas, draudzība, nu, un, protams, kā tā... Tā vēlme visu laiku turēt godā to mūsu vienu no izcilākajām tradīcijām. Tā kalpošana dziesmas svētkiem. Protams, ka aiz viņa paliks viņa leģendārie izpildīja viņa leģendārās dziesmas. Mūžu mūžos, noteikti arī Lūcijas Garūtas lūkšana. Es iepazinu kā jauns Fuks, pirmā kursa students, tālajā 65. Gada martā. Un no tā laika, jāsaka tā, ko dziedāšana man kļuva par mūžu hobiju. Viņa sirsnība, viņš toreiz mums visu pasaules uzskatu ieaudzināja. Vislielākā vērtība ir viņš pats. Viena īpaša lieta, kas mums visai tautai bija, dziesvētkos, kad pirmo reizi atskanēja tēva reize, kad mēs visi kopā dziedot, mēs sapratām, ka mēs esam vienoti. Viņš ir brīnišķīgs vīrhūra dziesmu autors. Viņš ir vienkārši ģeniāls diriģents, jo tāpēc, ka viņš ir viens no retajiem, kuram rokas tiešām dziedāja, nu, manuprāt, labāk nekā jebkuram no visiem, kurus es vispār esmu redzējis. Mūžu mūžu atspūs iesma, un mūžu mūžu savu smeties, un mūžam iesmu svēt.